Re, viss ēters ir te! Muzikālais radījums mācēja spēlēt un vajāja mani, plivinot krēpes vaļējā logā. Ar muzikālu teatrālu iestudējumu kultūrvietā Tintnīca Andris Akmentiņš iepazīstina pirmos savas dzejas lasītājus. Šajā grāmatā apkopoti dzejoļi, kas tapuši 12 gadu laikā. Tie ir kā nelielas lugas no paša rakstnieka dzīves. Lugas ar laimīgām beigām. Man šī grāmata ir tāds atvedas no daudziem dzīves posmiem. Nu, tā dzīvojot cauri dzīvei. Nu, tās radošās piezīmes un dzejoļi, viņas tā arī šos posmus druski iezīmē. Ja, tāds tur ir atvedis no Rīgas, atvedis no varbūt reklāmas gadiem, tur bērnība, jaunība un tā. Un tādā ziņā es domāju, tas laimīgo beigu jēdziens būtu manējais būtu precīzāks. Andris Akmentiņš nepieturas pie vienota rakstīšanas stila. Te ir dzejproza, ir īsi panti, kas tikai apliecina, ka darbi ir tapuši dažādos autora dzīves posmos. Tāda vienojoša spēle ir valoda. Nu, ka noteikti būs kaut kāds spēles moments. Ka tagad šito varētu tā beigt, bet nē, tagad var sekot tādi kopīgi tādi valodas enerģētika ir tas, kas es ceru, ka tas ir vienojošais visos stāstos. Dzīvojam, kamēr dzīvi, kamēr var kļūdīties. Sieva, tu ienāc no ārā kā pavasara partizāns vēsiem, vējpilniem matiem. Andris Akmentiņš ir pazīstams kā romāna autors, bet vēl viņš ir arī reklāmas eksperts, docētājs, kaislīgs makšķernieks un arī dziesminieks. Tas viss atrodas savas piesitienas dzejā, bet daži no dziesmu tekstiem ir iekļauti arī krājumā. Lai tikai galā gaida tādas radošas piezīmes es jau, protams, izdaru pastāvīgi, bet ir interesanti, kura tieši pēc tam izaugs par dzejoli. Un reizēm tas darbs var būt gadiem ilgs, un reizēm, protams, tūlīt ir arī gatavs un melodija un viss pārējais. Nu, idejas jau, ka nāk viņas apmēram stādās priekšā. Labdien, es esmu ideja Andri, un es gribētu būt dziesma. Un vēl šajā grāmatā nav numurētas lapas puses, vai pareizāk sakot, numerācija ir noslēpta dziļi starp tekstiem, tā kā lasītājs pats var veidot savu Andra Akmentiņa dzejoļu topu. Jānis Lācis, Igors Tūns, Daniels Kuļko, Latvijas televīzija.